Viss sākās. Labu vakaru, meitenes. Man ir prieks, ka esam sanākuši atkal. Šodien nu būs laikam jau tā pēdējā diena, kad mēs runājam par mūsu zarnām un mūsu gremošanas sistēmu. Vēl jau it kā vēl ir daudz ko stāstīt, un to mēs vispārējo pamazām vēl iesim. Ir reizes, kamēr atceros, kad nākošā reize es runāšu par sirds sistēmu, jā, tur arī būs divas daļas vismaz, bet šodien mēs runāsim par to beigu daļu un par resno zarnu un visu to, kas pieejams un blakus saistās ar resno zarnu. Tā, Gontiņas piezam nākošo. Jā, paldies. Tātad, to jau mēs visi zinām, kāda nu viņa mums izskatās. Esam gan jau zīmējums redzējuši un daudz ko esam runājuši. Arī jau agrāk, resnā zarna ir gremošanas sistēmas beigu daļa. Tā sākumā ir masveida nodalījums, aklā zarna. Ar to jau ar mēs esam dzirdējuši un zinām, kas tas tāds ir. Citam ir saistība bijusi ar to, citam nav visu dzīvi. Kas akurāti zin, ko ēd un kā ēd. Un jāstāsta ir par to, kad aklā zarna ir ļoti, ļoti jātaupa, jo viņa lielu procesu dara, jā, zarnas struktūrai. Un zarnu procesam faktiski kā tādam, viņš ir mums aizsarg zarnu, kas izfiltrē visu lieko, ko mēs apēdam, tas, kas nesadalās organismā. Bet ļoti ātri viņā sakrājās un ļoti ātri bērni var viņu sakairināt un ievadīt to, ko var sakot, nu, lai, kad jāoperē, ka viņš sāp, ka viņš ir iekaisumā, ja? Jo aklajā zarnā ir sevišķi tie bērniem stāstam, mazbērniem stāstam, ka nedrīkst ēst viss, kas nesašķeļās, piemēram, sēklas ar čaumalām. Tās čaumaliņas būs visas iekšā tajā aklajā zarnā vai kauliņus kādus vai visas tās lietas, kas pilnīgi nesašķeļās. Un no tā rodās iekaisumi un tad tur ir jāoperē. Tātad, un resnai zarnai ir no 8 līdz 20 cm garš izaugums, tātad, jā, ko sauc par aklo zarnu, tātad viņš ir, var būt līdz 20 cm. Tad, kad sāp bērnam ir sevišķi un ar pieaugšam, ja ļoti, ļoti liels sāps ir labajā cirksnī, var būt arī pie nabas, jā, un ir temperatūra un var būt arī vemšana. Jā, tad gan dodamies pie daktera un jautājam, un lai bauda un lai skatās, jo var būt tāds gadījums, ja viņa ir ļoti, ļoti gara, katram ir individuāli, jā, ja viņa ir gara, tad viņa var iekaisuma procesā saliekties, un viņa var ar tai pašā laikā pārplīst. Un ja pārplīst, tad tas tās iekaisums un tās strutas visas būs organismā un var būt saindēšanās un var pat cilvēks nomirt no tā, kad vai bērns var nomirt no tā, kad viņi ir pārplīsus un tad tur ir liels briesmas, ja? Bet katrā ziņā labāk pārbaudam un tad mēs zinām, vai ir vai nav. Ir, var pats arī pārbaudīt, ka piespiežot cirksnītī vai zem nabas, divu pirkstu zem nabas, tā piespiežam un ātri laižam vaļā. Un ja nu ir kaut kādas sāpes, mazākas vai lielākas, ja ne tikai tāpēc, ka viņš tur kaut ko varbūt apēdis vai kā, bet ja ir tāds simptoms, ka laižot vaļā ir sāpi vairāk, ja, tad gan zinām, kad jāiet un lai daktars vēlreiz pārbauda un lai to kontrolē. Jo citreiz ir tā, ka viņš tur sāp un nevar saprast, kāpēc. Ja, bet to, tas ir ļoti tā, nu, tā jāuzpasē. Tātad, un šis te dzīvniekiem, jā, viņiem, jā, aklējai zarnai ir būtiska nozīme, jo tajā mītošie mikroorganismi šķeļ augu šūnapvalku celulozi. Cilvēkam organismā celulozi netiek sagramot, jā, viņa nav, viņa negramojās, jā.
Rasnā zarnas garums ir līdz 2 metri, sievietēm ir atkal īsāks, jā, vīriešiem ir garāks, tāpat kā visas mūsu zarnas, ko mēs jau otrdien runājām, un rasnai zarnai ir gļotātai nav bārkstiņu. Bārkstiņas, ko mēs pagājušreiz runājām, tās ir tikai tievajā zarnā. Apēstajā mušturu visu laiku pievienojas šķidrumi. Tātad siekals, kuņģu sula, aizkuņģi iedzeras sula, zarnu sula, žults. Jā, rasnās zarnas uzdevums ir atsūkt atpakaļ organismā ūdeni. Tātad, ja rasnās zarnam, pēc tam stāstīšu un rādīšu, kā tas ir, ja ir procesā, tad šo ūdeni nevar atpumpēt šī rasnā zarna atpakaļ organismā. Viņa tad izdalās ļoti ātri ārā ūdens no organisma. Caurreiz gadījumā ļoti ātri cilvēks zaudē daudz ūdens. Tas ir īpaši bīstami zīdēņiem, jo tie zaudē sāļus un ūdens līdzsvaru organismā. Tas arī ir viens no iemesliem, kad bērnam ļoti, ļoti jāskatās, kad ir diorejas vai ir visādas caurēju veidi, ja, kas ir, jo tas mazam bērniņam tiešām ļoti ātri atūdiņojas, ļoti daudz ir jādod dzert, ja, ja ir vemšana, tad gan nē, tad pēc 10 minūtēm, bet vispār ir, ka ja ir caurējis, tad pirmām kārtām ir ūdens, ja, lai organisms dabū klāto ūdeni, lai viņš neatūdiņojas līdz, kamēr tiek līdz ārstam vai līdz slimnīcai. Rasnās zarnas gļotādā ir daudz gļotu dziedzeru, kas palīdz salipināt uzturu, uzturu atliekas. Rasnajā zarnā ir daudz baktēriju, kas sintizē organismam nepieciešamos vitamīnus. Baktērijas veido 1/3 no nesagramoto uzturu atlieku masas. Ūdens no rasnās zarnas nonāk asinsritē. Zarnas beigu daļu sauc par taisno zarnu. Tajā uzkrājas nesagramotās uzturu atliekas, kas no organisma tiek izvadītas caur ānusu, ja, kur mums izdalās mūsu izkārnījumi. Ja. Resnajā zarnē visā tai garumā ir vienāda sieniņu uzbūve, kur virzienā no zarnas lumeni viņa gļotāda, zemgļotāda un ārējais muskulslānis un serorānais apvalks. Tāds ir resnās zarnas sastāvs, kā, nu, tā varētu teikt. Ja. Katram no slāņiem ir noteikta funkcija, gļotāda, ražo gļotas un gremošanas fermentus, absorbē ūdeni un aizsargā dziļākos slāņus no mehānismu bojājumu. Tad resnā zarna ir tā aizsarga mehānisms, kas mūsu organismu aizsargā no ūdens neizvadīšanas, jeb lieko ūdeni un taukslāņus izvada ārā, bet tai pašā laikā viņš aizsargā un aiztur un resnā zarna ir tā, kas procesu normalizē tievajā zarnā, tā varētu pateikt, ja, kad, ja tievajā zarnā, ja rasnai zarnā nestrādā pareizs process, tad tievajā zarnā neuzsūts nekas, ja, tur viens ar otru saistīts. Diennakts laikā rasnajā zarnā uzsūcas 1,5 litra ūdens. Tātad, ko mēs atkal runājam par to, ka mums ir jādzers tas ūdens, ja, jo savādāk mums arī vēlāk ar stāstīšu, kāpēc, ja, kad ir tam 1,5 ūdenim, ir tomēr pieaugušam cilvēkam ir jābūt, lai strādātu resnā zarnā. Ja? Tālāk mums zemgļotāda ir bagātīgi veidot no asinsvadiem, limfvadiem un nervu galiem. Ārējais muskuļslānis ir tas, kurš nodrošina peristaltiku un nodrošina neabsorbētas pārtikas, kā arī jau izveidojušos feiču pārvietošanās tālāk par zarnu traktu. Jā, tad šo te procesu viņš normalizē, šīs te gļotādas, kas mums tur ir iekšā, ja viņas, protams, strādā, ja viņas tur ir. Jā. Resnās zarnas pamatuzdevumi ir formēt sagremoto pārtiku feicēs un ņemot vērā, ka resnajā zarnā nav bārkstiņu, tajā notiek ūdens absorbācija. Diennakts laikā resnajā zarnā
kā jums teicu, uzsūcas pusotras litras ūdens. Zarnā notiek gremošanas procesā nesadalīto uglihidrātu rūgšanas un nobaltumvielu pūšanas procesu, kuras nodrošina resnā esošie mikroorganismi, valoda rausās. Vārdu sakot, ņemot, jūs iedomājaties trūbu, kas ir mums izliet, ne? Ja? Tāda mums ir resnā zarna. To, ko mēs visu tur salējam iekšā un kas mums tur paliek pāri no mūsu ēdienu, ko mēs ēdam, ja? Visas eļas, kas nav sagramots, viss tas iekšā un resnajā zarnā, viņas tajā gļotādā, viņas arī veidojas šie te pūšanu procesi, jo, ja viņus neizdala un neiztīrās resnā zarna, tad viņi tur pūst. Ja, un tad ir rūkšanas process, tā kā kompost kaudze, ja, apmēram, tā, ja, jo viss tur, viņš ir jātīra. Obligāti resno zarnu ir jātīra, ja, lai būtu pareizs process, lai tam ūdenim būtu, kur uzsūkties, lai būtu resnei zarnai, lai mums būtu normāls vēders un līdz ar to, lai mūsu toksīni, viss, kas mūsu organismā asinīs, jo no resnās zarnas, kā es teicu, kad iet visu atpakaļ asinīs, ja viņas neizdalās, ja viņš tur paliek un rūkst, ja, tad šie te mikrobi un toksīni aiziet asinīs un mēs ātrāk saindējamies un ātrāk mūsu organismu sabojājas, mūsu visas sistēmas, ja. Tātad resnai zarnai ir arī mikrobioms, ja, resnā zarnas mikroorganismu kopumu, tas ir mikrobioms, kas veido 100 triljonu mikroorganismu. Iedomājieties, cik daudz, cik viņam ir tur jābūt, bet tai pašā laikā, ja viņš ir pārpildīts, tad viņš ir vēl vairāk. Un līdz ar to, tāpēc mēs sakam, kad mums vajag detoksu taisīt gan no visām pārējām zarnām, gan arī no resnās zarnas, lai viņš normalizētu. Ja? Ja viņš pārņem tie mikroorganismi daudz, no tā rodas aiziet asinīs un no asinīm iet uz orgāniem, kurš ir vājāks. Un tur rodās vēži. Tas ir pierādīts 100%. Ja, ja šie mikroorganismi ir pārdaudzēm, nevis tie 100 miljārdi triljoni, ja, cik mums ir vajadzīgi mikro mazie organismi, ja, bet ja viņi pārpīlēm, pār daudz, viņi visu to dara. Ir tā skaitā baktērijas, sēnītes, vīrusi, visam tam ir jābūt, un viņi mums ir jau no dzimšanas. Ja? Vidējais mikrobioms svars ir 2 kg. Tad kilogram, 2 kg, jo mēs esam paši par sevi, jo šim te svaram ir jābūt. Interesanti, ka katram cilvēkam šis mikrobioms, protams, atšķiras, ja? Jo no, gan no organisma, gan no šūnu daudzuma, gan no vielu daudzuma, gan no šķidruma daudzuma, ja, katram ir savs. Tāpēc mēs ar vienmēr sakam, ka katram savs organisms. Un nevaram mēs pateikt, neviens nav kā ideāls. Es tāds, tu tāds, ja, lai arī tāpat kā lietojot mūsu bioloģiski aktīvās piedevas, man prasa, nu cik man ir jādzer un kad man ir jādzer. Katrs organisms ir savs un katrs mēs pieņemam. Vienam vajag vienu tableti, otram vajag divas tabletes. Jā, tāpēc katram ir savs šūnu daudzums un arī zarnās ir noteikts daudzums. Tātad, un mikroorganismi nodrošina cilvēku organismu metabolismu. Jā, kā jau zinat, ka tas ir arī vien no galvenām procesiem organismā, jā, lai būtu viss kārtībā. Tātad nesagramoto uglihidrātu absorbāciju, ja, tie piedalās B6 vitamīnu veidošanā, kā vitamīnam, ja, kā mēs zinām, ja viņš ir pamāz un absorbācija nenotiek, kā vitamīns ir pamāz, jādzer klāt. Biotīns un folijas kāpes ražošanā, ja, tātad, ja viņš tur ir pamāz vai par daudz mikroorganismu, kuri pārņem un viņš neveidojas folijas kābe, ja, tad mums jādzer klāt. Bet galvenais piedalās organismu imunitātes veidošanā. Ilgstoši lietojot antibiotikas, mainās zarnu mikroflora.
Tā tiek traucēta imūnās atbildes veidošanā, traucēta vitamīnu un biotīnu veidošanā. Rezultātā var rasties nopietni organismu funkciju traucējumi. Jā, tā tad par to jau arī 101 reizi runāts. Jā, kad antibiotikas cenšamies nedzert, ir dabīgās antibiotikas, jā, kuras nebojā šo te mikrofloru zarnās, un tas ir resnajā zarnā sevišķi, jā, tas ir pats galvenais, gala rezultāts un gala zarna, kā es saku, jā, jo antibiotikas viņas tur paliek, un caur asiniem viņas aiziet atpakaļ, jā, no zarnas aiziet uz asiniem un uz pārējiem. Un viņas neizvadās no organisma ārā. Jā, resnās zarnas vēzis. Tas ir viens no lielākām slimībām, kas ir, diemžēl, ļoti, ļoti daudz šobrīd. Jā, un kā viņš izpaužās? Visbiežāk resnās zarnas, ja kolonārais vēzis sāks ar patoloģisku šūnu augšanu. Resnajā zarnā, jeb displāzija, ko savu. Polīps ir viens no vēža draudu faktoriem. Tas ir labvēlīgs veidojums, kas nerāda simptomus. Mēs nezinām nemaz, ka mums tas polīps tur ir. Bet pēc tam pateikšu, kā var pateikt, ja ir viņš tur. Kas nerāda simptomus tātad, ja? Kā arī tas ir visbiežākais iemesls nesāpīgi, nemanāmai asiņošanai no zarnu trakta. Tāpēc tā tiek saukt par slēpto asiņošanu. Mums ir arī analīzes, mums daktiri prasa, ka citreiz vajag ar vienreiz gadā, tomēr vajag uztaisīt šo slēpto asins analīzi, ja viņi tiešām viņu neredz. Mēs podā savā neredzam, ka tur ir tās slēptās asins, bet tas jau ir pirmais, ko mēs no kā var veidoties un no kā veidojas gan šie polīpi lielāki paliek, ja, gan cistas, ja, gan viss, kas pārējais. Ar viss, un galvenais ir šis te vēzis. Dažādi kancerogēno un genētiskie faktori ietekmē polīpā var mainīties šūnu vairošanās un dalīšanās procesu. Un notiek polīpa maligācija. Tas pārviedodas par ļaundabīgu audzēju. Tātad šo te polīpu mēs neievērojam, mums drusciņi tikai varbūt kaut kas tur sāk vai niez vai kaut kā nepareizi, kaut kas notiek, mēs arī ļoti daudz, kur mēs vispār neievērojam, kas ar mums notiek, toltē. Ja? Bet vajadzētu tā pavērot, jo tur arī var redzēt jau pirmsākējos procesus, jau kas ir. Sākotnēji šis ļaundabīgais process attīstās tikai zarnās gļotādā, bet ar laiku izplatās arī zemgļotādā muskuļaudos, muskuļslāņos, sezonālā apvalkā, bet vēža vēlīnās stadijas ir limfātiskās. Un asinsrites sistēmas palīdzība var veidoties metastāzes limfmezglos un citos orgānos. Tas arī ir viens no tiem, kas ka rodās citi vēži, bet sākums ir resnajā zarnā. Tad mums ir liesa, kura ir arī blakus, mums ir saistīta ar resno zarnu, jo viņi tajā pusītē, un viņa ir, kāpēc es šodien arī pa liesu, tāpēc, kad resnā zārna un zārnu vispār viss trakts ir saistīts ļoti ar liesu, jo liesa ir venozās asins, ja? Visa lielā venozā sistēma iet un limfsistēma iet caur liesu, ja? Un asinsrites un limfātiskā sistēma, ja? Tas ir viss tāds orgāns, kurš nav izpētīts mums, jā, viņš ir viens pats, viņš ir diezgan liels mūsu orgāns, aizmugurējumi, par to vispār nav nekādas pētīšanas, nevar zināt, kā tas strādā un kā vispār, ko viņai var palīdzēt, jā, tas ir ļoti maz tāds, bet viņš ir ļoti, ļoti svarīgs orgāns, jo galvenais ir tas, ka viena atkal ir no tām, kad mums ir galvenās asins, ja, un asins un liesa atbild par šo te asins riti un sevišķu arteriālā un venozo.
un limfa. Limfa ir ļoti, ļoti jātīra, jābalansē, lai šī liesa mums strādātu. Jā, jo, ja ir bieza limfa, ja limfa satece nav pareiza, tad liesa ir ļoti liela pārslodze. Un, kā zinat, mūsu sistēmā arī, ko mēs parasti runājam, mums ir saistīta liesa ļoti ar plaušām. Jā? Tātad viss tas trīs komplekts kopā ir, ir un tāpēc arī liesa. Jo, kā arī resnās zarnos atbild, ja, par asins toksīniem, vārdsakot, viss asins attīrīšana ir, ir dabūna visu no arī resnās zarnas un limfas, tāpēc arī ir liesas orgāns. Liesā organismu imūnvielām iet caur liesu, ja, tad imūnsistēma, lai paaugstinātu, ir arī saistībā ir ar limfu un liesas mikroorganismiem, ja? Tātad liesa regulē asins pieplūdi vai aizplūdi, ja? Noārda novecošanos eritrocītus. Embriolās attīstības laikā liesā attīstās visi asins ķermenīši. Tātad visi, visi kam, kam ir cilvēkiem, kam veidojās, neveidojās baltie asins ķermenīši, tas ir saistīts ar liesu. Un citreiz neaizdomājas par dakteri, kad varētu paskatīt, kādas ir liesas analīzes vai liesa, var, caur liesu varētu visu to atrisināt. Liesa ir divas virsmas, izliekta, jeb diafragmālā un ieliektā virscentrālā. Uz liesas atliekas virsmas atrod liesas vārti. Jā, tāds viņš ar tā izskatās, kā vārti viņa tādi ieliekusies. Interesanta. Tātad 5-6 cm un 2-3 cm diametrā divi vārti, kuros novietojas asinsvadi un nervi. Jā, tātad nervu sistēma ir arī saistīta ar liesi, teiksim, otrādi liesa ar nerviem. Ar ieliekto virsmu liesa saskaras ar kuņģi kreisā virsnierē, kreiso nieri, aizkuņģa dziedzeri, asinsritu, logzomas kreiso izliekumu. Kāpēc es to visu sarakstīju? Tāpēc, kad liesa ir liels orgāns, kurš ļoti daudz orgānus aizķer, un ja liesā ir palielinājums, ja viņa, piemēram, palielinās liesa, ļoti palielinās, kura spiež uz šiem te orgāniem, tad automātiski šajos orgānos ir problēmas. Tātad, ja liesa ir palielināta, ja, tad var būt ar kuņģi, var būt ar virsnieri, ja, un nezinu kāpēc, un ar kreisonieri, ja viņa spiež vienkārši tā liesa tur virsū, jo viņa ir tā uzgulsies, tā kā tāda cepuri tur virsū. Aizkuņa dziedzerim tieši izvadā kanālā, kur iet aizkuņa dziedzeris uz kuņģi, ja, kur, kur izdalās žults, jo no, no liesas ar varētu būt arī kairinājums aizkuņa dziedzerim, un arī lokālais zarnas loks, ja, tātad resnās zarnas un tievās zarnas kreisajā pusē, tur varētu, varētu arī būt tas. Tātad liesa ir arī ļoti, ļoti aizsargājams un sakārtojams orgāns. Liesa ir divi poli, mugurējais pols, kas ir apaļš, virzīts uz mugurkaupus, bet attālumā 4-6 cm priekšējais pols, kas ir asāks un virzīts uz ribām. Tātad redzat viss tas tajā vietā, kur ļoti daudz orgānu iznāk ar viņu saistīt, jo viss tur ir kopā. Jā, tātad arī, arī var būt arī ribām. Ja tad, kad pie nokrītam un salaužam apakšējās kreisās puses ribas, tad piemēram mēs var bojāt liesu, ja, ne cik plaušu, bet tieši liesu, ja, tāpēc, ka viņa tur pat vien ir. Ir divas malas augšējā, apakšējā, liesa iekšējā virsmā pie augšējā pola ir neliels iespiedums, tā kā kabata, kas izveidojas no šķērzarnas piekļaušanās pie liesas. Tad tajā vietā šķērzarna ir tā, kura tas gabaliņš, kas ir no tievās zarnas līdz resnai zarnai, tur ir šķērzarna, ja, kura ieliecās, viņa ir ar tāpat kā
kā mums pakaviņš, ja, bet viņa ir tikai uz otru pusi. Un viņa ir ieliekusies tajā liesas kabatā. Ja, un ja atkal liesa mums palielinās, tad šo te zarnu var aizspiest ciet. Ja, vai bojāt kādu zarnu smalu. Ja. Liesa ir inverta un kreisās puses vēdera pinuma zariem. Kaut gan inervācijā piedalās arī kreisais virsnieris un kreisais diafragmājas pinumi. Tātad virsniera ir tā, kas mums atbild par vairogdziedzeri. Ja? Ja šo pinumu saspiež, tad vairogdziedzera funkcija mums nestrādā. Automātiski. Ja? Tātad un novietojas liesas artērijas ceļā. Tātad šis te pinums. Ja ar artēriju, tad aizspiež mums ir problēmas. Tad mums ir zarnā, protams, mēs ir un dzirdēti ir, un daudziem mums ir hemoroīdi. Tas ir viss trākākais, es teiktu, ja, kas ir zarnā ir un anālā atverē. Ja, hemoroīdi ir normāli fizioloģiski veidojumi, kuriem ir nenoteikta funkcija. Viņi tā uzskata. Mezgliem uzpildoties ar asinīm, tie nodrošina taisnās zarnas hermētisku jeb saturošu spēju, piemēram, klepošanas šķaudīšanas laikā, kā arī kontrolē zarnu saturu un gāzu evakuāciju pasargā zem tiem esošo anālo sfinkteri, jeb slēdzēju muskuli tieši defektācijas laikā. Tātad, ja ķirurgi tā skaidro un tā viņa un proktologs mums atbild par zarnām, ja un proktologs mums tā ir skaidrojis un tā arī man mācīja, ja, bet ir tas, kad šis te fizioloģiskais veidojums, ja, mums tai pašā laikā, tad, kad viņš tur ir un viņam tur it kā jābūt, bet tad, kad mums nepareizi strādā zarnas masa, ja, tad viņš, kā es teiktu, sabojājas tas femoroids, ja, un bojā mums dzīve, ja, un tad viņš sacietē, un tad viņš mums aizsta visādas problēmas, un komforta nav nekāda, ja. Tātad, kādas tad ir diagnostika, un kādas ir šīs te slimības pazīmes? Gan jau zinām, ja, bet raksturīgākās ir sūdzības ir asiņošana, diskomforta anālās atveres apvidū. Arī ir nieza citiem, pat nav sāpes, bet ir tikai drusku tādu kā smērēšanās asins un ļoti, ļoti nieza. Ir dažādiem, katram ir savādāk, kā tas izpaužās, ja? Ir satāstāmi dažādi veidojumi. Ir, ja? Ir tuvāk, ir tālāk. Sāpes ir ļoti neskaidrs, izsāsmes ir tā kā aizcietējums, nu viņš arī ir tā, jo es viņu sauktu par tādu kā korķi, ja, kurš ir izveidojies un kāpēc, tad pēc tam es tālāk to stāstīšu. Ir, var arī būt caurei, biežāk ir caurei arī, ja. Var arī ne tikai aizcietējums, bet arī pie caurējas tie hemeroidi arī parādījos sāk vēl vairāk asiņot, ja? Kas mījās ar aizcietējumam svar zudumu. Tad, kad hemeroidi ir ļoti lielā pakāpē, tad var arī pēkšņi pazust svars, bet pēkšņi sāk svars zust, ja? Protams, tas ir vairāk tiem, kam ir caurējs, ja, jo ātrāk kā ja mēs runājam, kad izdalās ūdens un izdala ārā ūdeni, no organismu, jā, ar caureju vēl vairāk izdala no organismu ūdeni, ja? Un tad var arī svars kristies. Ļoti svarīgi ir neatstāt bez ievērības nevienu sūdzību par diskomfortu anālā apvidū. Par tā ir ļoti, ļoti jādomā. Un ir jāiet tomēr un jāpras, ko darīt un kā darīt, bet var arī savādāk. Un nedrīkst atlikt ārsta apmeklējumu, jā, jo tas ir jāskatās, cik daudz, kādā mērā viņš tur ir, jā. Un, jo, diemžēl,
Vēl apakaļ bišķi. Jo, diemžēl, ir tas, ka no šiem te procesiem ir onkoloģiskas slimības arī. Ja? Šīs te fistulas var veidoties ļoti liels fistulas, sevišķi pie caurējas, un tad ir arī vēl trakāk, nekā ir iekšējais vēzis, ja? Tad ir ļoti, ļoti, un ir tiešām tas par to jādomā. Tagad spiežam tālāk, un tad būs tāda interesanta bilde. Es jums iesaku to tomēr piesaistīt savas actiņas uz podu. Tad, kad ir šādi te ir izskatās mums mūsu peices, jā, var būt visādi šādi te zīmējumi, jā, un kādi mums ir. Tad, kad ir tāda augšējās tā kā spiriņas, jā, tad mūsu organismā ir ļoti daudz parazīti un ir sauss organisms. Automātiski tas notiek un peicēs mēs to redzam. Ja? Tad var veidoties arī pie šīs te cistas un arī mums ir tātad atsakot sauss organisms. Jā, par maz ūdens organismā viss tas automātiski ir. Ja? Ja ir šāds te, ir kā tādiem, nu, it kā ir garens, ja, bet ir tādi, nu, vācako tādi iebiezinājumi, kā tāds desiņas, ja, tāds kopā, bet viss ir tāds. Tad arī vēl ir savs organisms, ja, bet, nu, jau ir labāk. Pareizais ir taisns, un tie divi, kas ir tālāk, trešais un ceturtais veids. Ja tās ir vispareizākais, vēl var būt piektais, bet tad jau ir uz otru, uz mīksto pusi, kad ir par daudz ūdens un kad ir citreiz par plēves, ja ir, un ir, jeb bēdējais būs pavisam caurēja, ja, tad mēs zinām, kad ir toksīnis 100%, augšā pirmajā arī, bet tas ir domāts arī tieši tad, kad ir ūdens. Vēl es piebildīšu to, kad un tas ir jāpēt, jo tas, nu, nav jau tur nekas deguns jābāž. Mēs, kad pieceļamies, mēs varam kaut kādu apskatīties, ja, kā tas ir, lai mēs savu organismu varam kontrolēt. Cik mums organismā ir ūdens? To paskatoties, īstenībā mēs varam zināt, vai man pietrūkst ūdens, vai man nepietrūkst ūdens. Ja, jo it sevišķi feicēs mums ir automātiski organisms, saveido un izveido, ja ir viss kārtībā. Ja ir augšējie divi pie aizcietējumiem, pie hemoroidiem, viņi tādi tur būs. Ja? Tātad pirmām kārtām tas ir ūdens un vēlreiz ūdens. Vēl gribu piebilst to, ka ja mūsu feicis krīt lejā un nepeld pa virs ūdenī, tad tas ir arī pilns ar toksīniem. Ir viņam jāpeld pa virsu. Jā, tas ir labāk. Vēl ir tas, kad, kā man stāstīja un mācīja kādreiz, kuras es mācīsies tieši, kad mums stāstīja tā, ka jā, pirmām kārtām jau tā peldēšana, ja mēs esam sakārtoti, attīrīti un mums nav toksīnu organismā, mēs nesmirdam. Aiz mums var tualetē aiziet. Tad, kad ir, kā es saku, jāliek gāzmas, ja, tad mums ir pilns organisms ar toksīniem un ir jādomā. Un ir jātīra, jo resnā zarna, kā es jau teicu, tas ir toksīnu simbols, ja, kurš visu izdalīs un tur būs tikai pamata lielie toksīni. Un ja ir resnā zarna sakārtot, ja ir toksīni izvadīti, tad viņi nesmirdēs. Mums būs, protams, ir jābūt feicēm, ir jābūt kārtīgi un viss, un trīs reizes tam citu ir jābūt. Cik mēs ēdam, tik jāiet uz tualeti. Ja mēs ejam mazāk, tad mums organismā nepārstrādājas pārtika tik daudz, cik mums vajadzīgs. Protams, ir atkarīgs no tā, cik daudz mēs uzņemam. Protams, ja mēs ēdīsim vienreiz dienā, tad arī viņš būs tikai vienreiz dienā, ja? Bet nu, vismaz divreiz ir noteikti jābūt, vismaz, ja? Bet pareizi tik daudz, cik mēs ēdam, cik ēdienreizes mums ir,
Tātad, ja mums ir pareizs ēdienas režīms un mums ir, tad mums jau trīs reizes mēs ēdam, trīs reizes ir jāiet. Ja? Tad būs pareiza attīrīšanās un pareiza sakārtošana. Par ūdens lietošanu mēs esam runājuši jau daudz un dikti. Tātad minimālais tas ir pusotrs litri, tas ir mazākais no skatoties, cik lieli mēs esam. Atkal iet par kilogramiem runāšanu, ja? Cik mēs esam, cik daudz mums organismā ir šūnas, tik daudz mums ir jālieto. Minimālais normālam cilvēkam, tas ir no 70 līdz 80 kilogramiem, tas ir vidējais, tā ir pierādīts. Un nav mums tur uz gramiem nekas jārēķina, vidēji, ja? Tad tas pusotrs litrs tomēr ir vajadzīgs. Ja mēs esam vairāk lielāki, ja? Tad mums ir vairāk jābūt. Protams, ja mēs lietojam kaut ko, kur ir jābūt vairāk ūdens, ja? Tad mums ir vēl papildus jādara. Skaitās tīrs ūdens, ne sulas, ne buļjoni, ne... Neviens cits šķidrums, tīrs ūdens bez gāzes. Ja? Tas ir dienas laikā. Par ūdens lietošanu mēs esam runājuši jau vairākas reizes. Zinam un atceramies, ka mēs varam dzert līdz 6 vakarā. Labi, vēlākais 7. Viss. Jo nieres mums naktī nepārstrādā ūdeni. Mēs piepamstam. Mums paliek ūdens organismā. Mums neaiziet sistēmās. Līdz 7 vakarā. Viss. Ja ir vak, protams, ja ir jādzer zāles, ja mēs no tās puses glāzītes nekas neizmainīs, es iet runu par vairāk ūdeni, ja? Protams, ja nekas nebūs, ja? Bet to visu lielumu, kas tas ir pa dienu, ja? Tas viss ir pa dienu. Labi, ejam tālāk. Tātad, es tomēr uzskatu, kad pirmām kārtām, protams, ir detoks, protams, mums ir visu zarnu sakārtošana, ja mums ir oliju lapas un viss, kas, ko mēs tīram un daram, bet tai pašā laikā ir jābūt arī barošanai. Un resnējai zarnai un zarnu sistēmai ir ļoti laba papildu barošana. Un Maringa ir tā mums, kura mums ļoti, ļoti palīdzēs šajā momentā, jo ja ir pie resnās zarnas un ānusā un visu izdalīšanas procesam, mums jābūt šajā florā, šajās gļotās ir noteikti vitamīnu daudzums, ja, un arī, protams, arī caur ūdeni. Ja, bet Maringa ir tā, kas mums palīdzēs, nu, šo mitrumu uzturēt un bagātināt. Jā, pats interesantākais. Tātad Maringa ir ļoti, ļoti bagāta ar vitamīniem un minerālvielām. Mums ir super produkts, kuru mēs, pie reizes, kamēr saceros, jo Maringa ir tā, kuru mēs arī pie detoksa dodam. Mums šodien arī bija runāšana tur mūsu grupās, jā, par to, kas ir jādzer, kas nav jādzer, un kādi detoks, un kādi nav detoks. Detoks, mēs zinām, mēs varam sastādīt daudz un dikti, mums ir programmas, bet ir tas, kad ja mēs dzeram oliju lapu, vai ceļmā lapu, vai reišī sēni, vai mēs dzeram, nu, vārtsakot, viss tas, kas mums attīra visu organismu no toksīniem, tur bija pareizi viss sarakstīts. Bet ir tai pašā laikā ir jābūt vēl klāt, ir vai nu Maringai vai spirulīnai, jo mums ir jāzina, mēs katrs esam atsevišķi, mēs nezinām, cik mēs esam stipri un cik mēs esam veseli. Un vai mūsu organismam ir spēks šos toksīnus vispār izvadīt un tai mūsu dargai resnai zarnai, vai ir spēks izdalīt vispār ārā no organismu, mēs tīrīt, mēs tīrīsim un iedzeram kaut vai to pašu oliju lapu. Bet ja tai resnai zarnai nebūs spēka un organismam nebūs spēka viņu izvadīt, tad nekas nenotiks un notiks, no, vēl vairāk būs, tad var piemesties caureiz, tad var daudz kas būt, lai ir spēks. Tāpēc mēs vai nu izvēlamies Maringu, vai nu spirulīnu, ko dot klāt, lai mēs barojam. Maringa ir vēl spēcīgāka par spirulīnu.
Jo ir ļoti daudz, ļoti kompleksaini ir obaltumvielas. Ja tad 4 reizes vairāk obaltumvielas nekā olās. Vārdsakot, man te ir sarakstīts viss, kas tā ir spirulinā, cik viņa ir spēcīga. Ja? Ka B vitamīns ir 10 reizes vairāk nekā burkānos. Ja? Ka C vitamīns ir 12 reizes vairāk nekā apelsīnos. Ja mēs ēstu ja, apelsīnus, mēs, protams, nevaram kilogramiem un spaiņiem ne izdzerst, ne apēst. Ja, mēs esam daudz reizi runājuši. Tāpēc ir šīs te vielas, kuras papildina mums un palīdz ātrāk visu to sakārtot. Ja. Tur ir kālīs 15 reizes vairāk nekā banānos, 17 reizes vairāk nekā pienā, 25 reizes vairāk dzels nekā spinātos, ja. 36 reizes vairāk magnīja nekā olā. Kā zinat, magnīju, ja mēs olēdam katru dienu, mēs dabūnam magnīju ja, klāt organismā. Mums jāēd, kaut vai vienu olu dienā, ja tomēr būtu jāpēd. Ja? Sevišķi nu, labāk būtu no rīta. Ja? Tātad, maringa satur kāliju un cinku un citus B vitamīnus. Viss neizvitamās aminoskābi. Maringa satur lielu daudzumu A vitamīnu. Kas pātrina uztur matu augšanu. Protams, viss jau kā mēs ar iepriekšreiz runājām, kad mūsu pieleģis aktīvās piedevas, arī, protams, mēs iedzeram, mums darbojās un palīdz arī visiem citiem orgāniem un visam organismam. Ja mēs barojam, tātad barosim matus, barosim ādu, ja barosim savus orgānus, mēs... Silīcijas un mangāns mums būs vairāk, bet kāpēc es par maringu vēlreiz gribu? Tāpēc, ka maringa ir ļoti, ļoti spēcīgs vitamīna avots. Ja? Un ļoti ātri paceļ imunitāti. Ja pacelsam imunitāti, tad būs ātrāk arī sakārtosies zarnu sistēma un toksīna ātrāk izvadīsies no organismu. Ja? Tātad maringa... Ir ļoti lapas, ja mūsu, tajā mūsu kapsuliņā ir tieši maringas lapas, ir ar antioksidantiem. Ļoti spēcīgs, ļoti, un beta-karotīns, ja ir klāt, kas palēnina cukuru uzsūkšanos šūnu līmenī. Tātad, ja cukurs mums šūnu, tad diabētiķiem, ja maringa būtu ļoti, ļoti ieteicama ar vispār, bet arī līdz ar to viņi arī sakārtos resno zarnu. Un toksīni mums izvadīsies no organismā ārā. Ja? Jo diabētiķiem viņiem ir vēl grūtāk. Un resnā zarna aizcietējumi vēl ātrāk veidojas, jo viņiem tajā šūnās cukuru līmenis viņš nav viņš nenormalizējis. Ja? Un resnai zarnai sieniņās mums pietrūks gļotādas automātiski. Ja? Tātad un... iznīcina būtiskās biomolekulas un aizsargā pret oksidēšanos. Tad normalizē skābu vidi. Ja, arī zarnās mums zinat, ka jānormalizē ir vide. Tātad, kā jau es teicu, cukuru līmeni asinīs ļoti intensīvi palīdz un normalizē. Ja, hiperglikēmijai, tiem, kam ir ļoti labs, maringa ir cukuru diabēta pacientiem, būtiski uzlabojas veselība. Maringa cukuru diabētiem normalizē cukuru līmeni. Tie, kas dzer tabletes, nevis insulīnu, ja, tie lietojot, protams, kā zinām, 3 mēnešu minimums, ja, viņiem normalizējas un pat tie cilvēki rezultāti, kad vairs nav jādzer tabletes. Viņam ir normalizējis cukuru līmenis asinīs, ja, un viņam vairs nav vairs tās tabletes ķīmiskās jālieto. Ja lietojot 7 grabus maringu, pulverīšu veidā 3 mēnešus, tātad kā mums ir kapsulās, ja, ir konstatēts, ka 50 gramu svaigu lapu, kā daļa no parastā uzturu, ievērojami samazina cukuru līmeni asinīs tūlīt pēc ēšanas. Bet jādzer ir pirms ēšanas. Uzlamo imūnsistēmu un šo te imūnsistēmas darbību. Tad vienkārši runājot ļoti ātri paceļ imunitāti. Ja? Pie gripas ļoti labi ātri viņš palīdz, bet senos laikos un arī Indijā lieto maringa, viņi tur aug
jau dabā kā tādu viņi ļoti visur liek viņu to maringu klāt. Jā, viņi gan zupās, gan nu, vārdsakot, svaigā veidā, bet mums ir kaltētā, saldētā, kaltētā veidā. Tas ir ļoti svarīgi, jo šajā procesā saglabājas visi šie dārgie vitamīni, jā, un mēs viņu varam arī attaisot vaļā, viņi starp citu smaržo kā pēc lapiņām, nevis pēc kaut kādām zālītēm. Jā, mēs varam iebērt, atvērt, piebērt kaut kur klāt, ja mēs negribam dzert kapsulas. Varam arī šādā veidā, jo viņas tā ir samalts, ka viņas šķīst un nav viņas nekur, nekādas biezumi mums viņiem nepaliek. Ļoti interesanti, var veidot, ja nav maringas tēja, varam kapsulu taisīt vaļā un dzert kā tēju, starp citu. Jā, un tad, jā, un tieši cilvēki viņi lieto joprojām. Tātad, un ļoti efektīgi viņi ir tieši pie kuņģu un zarnu traktu darbības uzlabošanas. Maringa ir viens no galveniem, kas, ja ir maringa mājās un ja ir caurei, tad var palīdzēt ar maringu. Jā? Tas tāds ātrais variants, kā mūsu melnā ogļa, ko mēs citreiz palīdzam tā ar maringu, mēs to varam, kur palīdz zarnu traktam darboties, noņemt skābi, noņemt mazina aizcietējumus, vod pie hemeroidiem ar maringa ir viena no produktiem, kas var palīdzēt, jo viņa mīkstina šo feici un viņa atļauj šim ūdenim vairāk darboties un uzsūties, jā, tieši zarnā. Un maringa ir tā, kas arī izved no organismu mūsu tārpus, jā. Mums ir olīvlaps, jā, protams, mums ir ceļmalapa, kas palīdz, bet arī ir maringu var arī lietot pret tārpu programmā. Un pret bezmiegu, jo mūsu resnā zarna atbild par miegu. Ja resnā zarnā mums ir pārpildīta ar toksīniem, mums miegs nenāk arī viens no iemesliem. Ja? Un jo triptofans ir tāds maringā, kurš atbild par miegu serotonīnu. Tas ir svarīgs ļoti hormonu melatonīnu ražošanā. Jo, kā zināt, mums par miegu ir dažādas fāzes, kuras noteiktā daudzumā, noteiktā laikā man ir atsevišķi, to es varu citreiz pastāstīt sīkāk, pat kā tas notiek pilnīgi pa stundām, pa minūtēm, kā mums mainās miega fāzes. Un maringa būs tā, kas mums normalizēt šos te procesus un mums palīdzēs ātrāk, jo bez, un veidot tad resnā zarna, kā jau mēs runājām iepriekš, jā, teicu, kad resnā zarna veido B6 uzsūkšanos un veidošanos. Jā, tātad B6 ir serotonīna veidotājs. Tad, ja viņš ir par maz, tad viņš mums miega var balansēt. Maringa ir tā, kas palīdz to darīt. Palīdz palielināt vienu daudzumu barojošām mātēm. Es šo ieliku speciāli vienkārši atsevišķi, jo arī ir tas, kad ir saistīts ar zarnu darbību. It sevišķi barojošā mātēm to, ko mēs ēdam no zarnu resnās zarnu darbības atbild par pienu veidošanu. Ja resnās zarna mums neatīrās, ja mums nestrādā vai ir māmiņām starp citu pēc dzemdībām ļoti veidojas hemoroīdi, pārmainot hormoni pārmainās un arī tur veidojas, bet maringu lietojot, mēs varam palīdzēt viņām un palīdzēt arī mātes pienu veidošanā. Tiem, kam viss kārtībā maringa palīdz, var dzert kā ķimenes vai ko mēs esam dzēruši, kad lai palielinu pienu, ja, tad maringa arī un neiespaidos bērnu nu, veselību, ja, bet būs tieši normalizācija un normalizēs bērnu svaru, ja, jo ir jābūt normā. Lai viņš vienmērīgi attīstās bērniņš, tad arī ir ļoti labi. Maringa ir tā, kas mums palīdzēs to darīt caur pienu. Tātad, un pie tievēšanas programmas. Es pat nezinu, pēc tam jūs man izteiksiet savas domas, bet varbūt nākošais pie reizes, kā mēs esam tagad pabeiguši šo te zarnu darbību, tad mēs varam varbūt nākošais arī svaru samazināšanu vai svaru kontroli mēs varam uztaisīt, lai pie reizes viss tas būtu.
Un maringa ir viena no tām, kas mums palīdz piesvaru mazināšanos. Protams, mums ir daudz un dikti visādi produktu, mēs varam daudz un dikti komplektu sataisīt, bet tajā komplektā arī ļoti labi iespaidot un palīdzēt svaru samazināšanā, jo maringa, kā es teicu, arī palīdz zarnu darbībai un resnai zarnai strādāt pareizi, lai ātrāk sakārtotu vēderu. Kādreiz mums man mācīja un stāstīja profesors, kurš ar tieši par svaru kontroli un par zarnu darbību kā tādu, kad svars, galvenais svara mazināšana ir zarnu attīrīšana. Jo lielāks mums ir vēders, jo mums lielāks ir vairāk tur pilns ar tas, kas nav vajadzīgs. Jo mēs vairāk attīrīsim zarnas, mēs izvadīsim no organisma visu tas, kas mums ir zarnās, jo, nu, man diemžēl nav vairs saglabājušies tie ieraksti, kā toreiz, kā es skatījos un kā mums rādīja, kādi ir kluči, kad cilvēks nomirs no zarnu pārpilnības un ka nevar nomest svaru un kad, nu, čausmīgi skati īstenībā, ja? Bet tā, diemžēl, ir. Jo tas ir galvenais un pirmais process stīvēšanā mums ir zarnu darbība. Un maringa būs tā, kas mums palīdzēs ātrāk visu no organismu iztīrīt. Ja? Ļoti labi to es sapratu. Regulē arī maringa vai rokdziedzeri, jo kā es teicu, kāpēc? Tāpēc, kad resnā zarna kopā ar liesu, mums normalizē vai rokdziedzeru funkciju. Un arī maringa ir tā, kas regulē vai rokdziedzeru funkciju. It sevišķi, ja ir grāvas slimība, tie vairogdziedzeri ir tāda slimība, kura, kas izmaina hormonālo sistēmu organismā. Ja pie šīs slimības būtiski simptomi pilnīgi uzlabojas, jo šie te mikroelementi, kas ir maringā, viņi ļoti labi savalansē vairogdziedzeri sfinkters, kur, nu, tur vācākot tādas kabatiņas, ja, kuras atbild par hormonālo sistēmu. Ja. Tad ir ļoti labs arī maringa, ir, protams, pie artrīta, pie reumatismu vienkārši runājot. Ja. Jo arī reumatismam ir viens no zarnu problēmām, ja arī ja ir resnās zarnas starp citu nesakārtot, tad arī rodās reumatisms, jo šie te sāļi resnējā zarnā uzkrājās un aiziet atpakaļ, nu visi funkcijā, ja? Aiziet atpakaļ un tad tie sāļi mums nosēžās un nogūsnēs ātrāk nekā, kad viņi ir normalizēti, ja? Pretiekaisumi ļoti labi, jo tad, kad ir hemoroīdi, tad arī mums tas ir iekaisums, kurš ir jānoņem šo spazmu, mums vajadzētu noņemt, ja? Un viņš arī palīdz. Tātad, un, protams, maringa palēnina novecošanos procesu, jo kā tu pacel augšā savu imunitāti, tā viņš novecošana vienkārši pazūda, ja? Mēs uzturam savu ādus un šūniņu noteiktā līmenī, un mēs esam aizsargāti un nav stresa, ja? Automātiski mēs balansējamies. Tas, protams, ir ļoti, ļoti, tā es saku, vismaz 3, 4, 5 mēneši, tas process ir jāņem, jāsaprot to, ja, kas ir jādara, ja. Maringu mēs dzeram divreiz dienā, ja, un mums ir, protams, arī maringas tēja, kura starp citu ļoti, ļoti laba, kura ātrāk vēl starp citu palīdz, it sevišķi pie caurējas palīdz normalizēt, noņemt un sakārtot šo te caurēju, ja, ja ir. Tas tāds man privāts man, ja, iedzerot glāzi maringas, burkšķēšana vēderā pāriet, gāzes vēderā pāriet, ja, un var ļoti ātri ar šo te tēju nomierināt zarnu darbību. Ļoti laba ir antioksidants, samazināšana, viņa ļoti labi ir, var izmantot gan kā maskas, gan mazgāt seju, gan mēs varam higieniski, gan ginekoloģiski, gan apmazgāšanās ļoti efektīgi tēji, kur mēs varam izmantot visādos variantos. Jā, kur paciņas nemetam ārā, ja mēs varam taisīt
skalošanās, mēs varam taisīt kompresus uz actiņām, noņemt spazmas, noņemt sāpes, ja ļoti, ļoti laba un izdevīga tēja vienkārši runājot, ja, jo viņa palīdz ļoti gan, kā es teicu, zarnu kustībai, ja, tāpat kā kapsuls, bet tēja vienkāršāk, ja, viņa ir drusku vājāk tabletītes, mums ir kapsuliņas, mums ir viņas koncentrētākas, ja, pret sāpēm es saku ideāli. Bērniem tēja, tas ir ideāls variants sāpēm vai elpošanai vai kaklu skalošanai, ja, tas ir tāda mums, nu, vispusējs tāds variants, kur mēs gan sev, gan bērniem varam izmantot, jo viņi, ja ir čūlas, ja ir, kā es saku, var taisīt tampons pie hemoroidiem ar kopā ar baņjo, atšķaidītu baņjo, protams, ja, mēs šķidru sataisam, uztaisam vatas tamponiņus, varam likt kopā un samēcēt uz, piemēram, ar Ingas tējā kopā ar baņjo, jā, un liekam tamponiņus arī palīdz ļoti, ļoti labi pie hemeroīdiem. Viņš noņem šo te, to spazmu, noņem to asiņošanu no baņjo, viņš, viņš tā kā, nedrīkst teikt, jo ka piedzina, bet viņš tā nedara, viņš tur nekož neko, jā, bet nu, viņš tur darbojās tā, ka viņš ātrāk sakārtos to sevišķi asiņojošos, jā. Un Maringa ir ļoti laba pie kopā ar kafiju, mēs varam mainīt pie tauku sadzināšanas, jā, ja ir vajadzīgs. Tad dar viens no tieviešanas procesā, jā, arī tēji ļoti, ļoti ātri darbojās. Ļoti bagāta ir ar vitamīniem, kuri pārvērš ļoti dod enerģiju. Vitamīni pārvēršās enerģijā, bet ne kapsules tieši tēja. Pieņemsim, kad ir ļoti, ļoti liels nogrums, tad Maringas tēju mēs varam iedzert, lai mums ir tāds tā kā bištonus. Viņš nedod baigo enerģiju, tā nav. Ja, kā piemēram, ženšeņš vai tā paši reišīs sēni, citam ir, citam nav, ja, bet Maringa, viņš tā mierīgi, un arī pie stresa bērniem ļoti labi Maringas tēja, ja, pie galvas sāpēm, starp citu, jā, ļoti labi, jo viņš ļoti labi sakārto Maringas tēja, ātri, viņa ātrāk sakārto kā kapsules, piemēram, galvas sāpes, kur ir saistīts ar galvas asinsvadiem, ja, ļoti labi spazma. Pie asmas lietojot Maringas tēju, viņa noņem to spazmātisko, lai nav aizdusa, ja. Tā, tad, jo Maringā, kā jūs teicu, ir daudz kalcija, ja, un arī var mātes, kā jūs teicu, paaugstināt pienu, var sākt ar tēju, ja, lai pamazām, kā es saku, ja nav lietojuši mūsu produktus, tad, protams, ar tēju sākam, ļoti lieliskas ir obalt un vīles, ja, tad arī tēja ir tā, mums ir tā sataisīta, ka viņa vienkārši tēja tā pati Maringa, tikai, nu, tās pašas lapiņas, tikai viņš ir kā tēja, viņš ir vieglākā formātā. Kapsulās viņš ir stiprāks, ātrāks, ja, un ir kapsulā, tā kā koncentrāts. Tēja ir maigāka. Ja? Un dod ļoti daudz minerālu vielas organismā cilvēkam, kuram trūkst minerālu vielas, dzerot mūsu Maringu, var no sākuma nedzerot neko citu, bet vienkārši padzerot mūsu tēju, viņš normalizēs obaltumu vielas un minerālu vielas. Ja? Ļoti unikāli ir pie metanolīna un cistīnas sēra saturošās aminoskābi avots. Tātad, ja sērs mūsu organismā ir vajadzīgs, un viņš ir noteikti tā daudzumā. Maringa ir tā, kas mums palīdzēs normalizēt sērs sastāvu organismā. Ja? Satur A, C un B vitamīnus, to var reaģēt ar kaitīgām molekulām, kas iznīcina novecošanos. Tad viņš iznīcinās, viņš sakār, Maringa sakārto šūnu struktūru organismā, šūnas, ja? Līdz ar to arī būs zarnās sakārtojums.
Jo zarnās ir šūnu sakopojumi. Ļoti tādas normalizēsies zarnās arī ar maringas tēju. Jā, ja ir sausums iekšā, ja ir pieaizsietējumi ir sevišķi, jā. Tātad katrai krūzei ir ieteicams vienu to paciņu uzlikt maringas tēju un vai ielikt teikana, var arī tā, un tad dienas laikā var vai nu kā uzlējumu taisīt, vai nu visādi var, bet viņu ir jādzer noteikti siltu, ne augstu. Tad mēs varam uztaisīt stiprāk, un tad uzvāram un pielējam šo silto ūdeni klāt, bet lejam vispirms ūdeni krūzītē, un tad to tēju klāt, nevis otrādi. Tāpat kā arī mēs to paciņu liekam, tad ūdens ir jāielē vismaz krūzītē. Un ūdeni jālē 80 grādus, nevis uzreiz vārošu, ka mēs uzvaram teikam. Tad mēs drusku vai nu paceļam uz augšu un lējam krūzītē, lai viņš bišķiņi augstāks paliek. Un tad to paciņu liekam iekšā. Ja mēs liesim uz paciņas, mēs iznīcināsim mikroelementus. Ja? Nevar karstu tēri, jāliek vispirms ūdens un tad tēju liekam iekšā. Un tāpat arī šķaidot. Ielējam ūdeni un tad pielējam stiprumu. Ja? Bet siltu. Un otrs ir tas, kurš ir mums kurkumīns, kurš ir ļoti sastāvs ir ļoti sarežģīts. Kurkumīnu mēs zinām, mēs ēdam, mēs dzeram, mēs visur, kur liekam, iekšā klāt, un tas ir labi, bet nepārmērīgi. Pirmām kārtām gribu, to jūs visu izlasīsiet, pēc tam slaidus es jums aizsūtīšu, ja? Bet ļoti daudz aminoskābes ir kurkumīnā, kurš viņš, ja mēs dzīvajā, kā es saku, nesakārtot, kā mums ir kapsulā, ja, tad viņš ļoti grūti uzsūcās organismā. Un viņu vajag ļoti maz, viņu vajag pamazām. Nedrīkst daudz viņu lietot, jo nav jēgas. Ja? Viņš ļoti grūti uzsūcās organismā. Ja mēs ēdam, ja mēs beram viņu tādu, kāds viņš ir dzīvajā, kā es saku. Ja rīvējam saknīti vai pulverīti, ja ko mēs, ja? Jo mums ir viņš sakārtots tā, lai viņš uzsūktos visu šie te takās tās aminoskābes, cik daudz viņam visas ir saglabāts, bet tā, lai mūsu organismā uzsūktos. Ja? Līzīns, tur ir treantīns, nu visādi ļoti sarežģīti nosaukumi, ja, kuri mums viņos ir, bet kuri ir vajadzīgi mūsu organismam. Ja? Ejam tālāk. Jā, guntiņas pied. Ļoti lielā daudzumā tur ir A vitamīns, C vitamīns, B grupas, tikpat kā visi B, ja, un ļoti daudz ir E vitamīns. Taukskābas omega 9, omega 6 un omega 3. Tātad visi trīs omegas ir kurkumīnā. Ja? Mikroelementi, kalijs, kalcijs, magnīs, fosfors, sērs, viss ļoti daudz, viss, kas ir iekšā un lielā koncentrācijā viņš ir. Ja? Kurkumīns ir ētrisko eļļu gaistošs savienojums. Tur ir tieši kurkumēns, ja? Tieši kas ir un ir citronēls, kurš ir ļoti vajadzīgs zarnu darbībai. Tāpēc es viņu arī šeit ieliku, un par viņu arī mēs tagad runājam. Jo viņš ir ļoti spēcīgs pret sāpju līdzeklis. Ir mums atkal ir daudz visi citi, mums ir, ko mēs varam lietot. Bet kurkumīns, ja mums ir mājās, tad, protams, no spazmām, mēs noņemam maringu vai kādu tēju, vai maringas tēju, vai kādu citu tēju, mēs varam no spazmām paņemt nost, ja? Bet, ja ir tieši zarnu sāpes, tad zarnu sāpēm ir ļoti viņš spēcīgs, un mēs ņemam uzreiz divas kapsulas, uzreiz, un viņš ļoti ātri noņem sāpes. Viņš noņem arī sāļus ļoti ātri izdala no organismu, bet ļoti uzmanīgi ir jābūt nieru slimniekiem. Tiem, kam ir pilonefrīti, tiem, kam ir nierbļodiņi, mācākot, tas pats jau vien ir, nierbļodiņi iekaisums vai apakšnieru iekaisumi,
tiem kurkumīnu nedrīkst. Ja nierēm nav nekāda, nekāda vaina, jā, tad mēs kurkumīnu tādā daudzumā. Mēs varam vienu kapsulu dienā, mēs varam dzert, bet ne vairāk. Jā? Pārējiem viss ir ok. Pie migrēnas ļoti efektīgs arī viņš ir, jā, un ļoti spēcīgs antioksidants. Viens atkal viens no antioksidants. Spēcīgs mums ir vēl melnā ķimene, kas mums ir, jā, antioksidantam. Jā. Tas ir tādi divi produkti, kuri ir ļoti, ļoti, ja ir zems imunitāte, ja ir, jā, kopā ar maringu, būs ļoti ātri. Superīgs rezultāts. Augšanas šūnas atjaunosies, normalizēsies, kā es saku, parazīti normalizēsies, jā, un ļoti arī kopā rēšī sēni ir pret audzējiem. Tātad visu vēžu profilaksē kurkumīns ir tomēr vajadzīgs izdzert, lai ir būtu kā profilaks. Ja ir ir šīs te problēmas, tad ar maringu kopā mēs varam viņu un reiši sēni, tā ir vispār bomba, jā, kur mēs varam atrisināt ar laiku. Protams, atkal ir jāsaprot, nebūs pa mēnesi, jā, bet būs 2, 3, 4, 5, jā, vismaz, bet ir rezultāti un ļoti spēcīgi rezultāti, jā, kur var atbrīvoties no 4. Stadijas vēžiem. Jā, ir ļoti efektīvi. Tātad, un, protams, kā es saku, kurkumīns ir tas, kas sakārto gremošanas orgāns, kas sakārto zarnu sistēmu, kas noņem palīdz sakārto kuņģu skābi, jā, un palīdz uzsūkties organismam. Tā, un, nu, atsakot, uzturvielām, jā, tad zarnu darbībai. Antiseptiķis. Arī viens no, jā, ļoti. Pret sēnītēm ir ļoti efektīvs. Ja mums ir sēnīte kājām, ja mums ir sēnīte nagiem, ja mums ir sēnīte galvā, ja mums ir psoriāze, tad arī kurkumīnu var papildus dzert, kurš ātrāk palīdzēs iznīcināt sēnīti no organismu. Jo ne tikai ar baņo, mums ir rezultāti ar baņo, jā, bet kurkumīns ir no iekšpuses, jā, no iekšpuses un palīdzēs. Un labākais ir tas, kad mūsu kurkumīnu var dzert arī tiem, kurš nepanes, jo mums ir izveidot tādā koncentrācijā, lai nebūtu šīs te pretalergiskās iespējas. Ja? Sākam ar vienu kapsulu un dodamies tālāk. Tātad un pie infekcijām, ja? Pie visām sēnīšu, pie visām kuņģu infekcijām, zarnu infekcijām, ja kurkumīns ir pirmais, kurus tomēr, nu, ja viņš ir mājās, ja nav, tad mēs ņemam citu, ko, kas mums sēnīts iznīcina. Mums ir tāpat kaut vai reiši sēni, ja? Tātad šeit es ieliku arī, protams, mums ir, kā jau mēs runājām, maringa, kurkumīnu kopā pieņemsim, mēs varam ar maringas tēju no sākuma, pēc tam var pāriet uz kapsulām. Vai kurkumīnu kopā ar spirulīnu. Viens noņems iekaisumus, sāpes, procesus un infekcijas, spirulīna pabaros normalizēs. Vai otrādi, vai arī maringa mums normalizēs. Kas mums ir? Nav visi šitie, visi 4 vai 5 vai 6 produktu uzreiz jādzer. Ir kopā. Ja mēs maringu nedzeram, dzeram C vitamīnu. C vitamīns ir vajadzīgs, kurš normalizē skābu līmeni, kurš šūnā normalizē un dod, tas ir antioksidants, ja tur arī būs, jo mums ir klāt C vitamīnam mežrozi, ja, tad viņš arī iekaisumu noņems un palīdzēs un viss sakārtos, ja, palīdzēs mums. Var kopā ar kurkumīnu ne, tad C vitamīns kopā ar mūsu ģimenēm. Ja, to mēs arī varam. Vai nu ķimenes kopā ar maringas tēju arī varam. Jā, mums ir šāds te interesants sastāvs. Nākošais es pie ieviešanas viņu ielikšu, vairāk par viņu pastāstīšu. Ļoti interesants. Kāpēc? Tāpēc, ka tur iekšā ir likopīns. Un likopīns mums aiz... kāpēc es viņu ieliku pie zarnu darbības? Tāpēc, ka
ja ir hemoroīdi un ja ir asiņošana, šo te likupīns mums salīmēs visas rētas. Apturēs apsiņošanu, viņš ļoti efektīgs pie asiņošanām. Ja? Jo ļoti labi palīdz, ļoti liels sastāvs un komplekts. To es šoreiz, jo tā mēs ilgi esam te runājuši. Nākšreiz es par viņu sīkāk pastāstīšu, arī pie tieviešanas programmas viņu var efektīgi pielietot un strādā. Ja? Nu, to es gribēju šodien pastāstīt.